Re, viss ēters ir te! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, patiesi, šķiet viss ir sagatavots, lai svinības pavisam drīz sāktos. Teātru vadītāji ir ieradušies, aktieri no Rīgas un reģionu teātriem, arī teātra kritiķi un žūrijas pārstāvji. Un šķiet patiesi, viss ir sagatavots, lai pavisam drīz mēs sāktu teātra balvas svinības un spēlmaņu nakti. Un man ir iespēja sveikt visus teātra nozari šovakar un nodot sveicienus Latvijas teātra darbinieku savienības vadītājam Ojāram Rubenim. Labvakar, Ojār! Nu, es tevi sveicu šajā spēlmaņu naktī. Paldies, un es savukārt sveicu visus spēlmaņus, kuri šovakar varbūt nevarēja atnākt, bet kuri noteikti skatīsies, pateicoties Latvijas televīzijai, 9:00 to visu, un sveicu visus skatītājus, jo bez skatītājiem jau tā sacīt jāsaka, vispār mēs neesam nekas. Kāda būs šī spēlmaņu nakts vai būs kaut kādi jauninājumi, jo šķiet šis beidzot atkal ir tas mirklis, kad pēc tāda divu gadu nesaprotamā perioda mēs varam atgriezties kārtīgās svinībās? Nu, man jāsaka, gandrīz vai 3 gadi ir jāņem vērā un pēc 3 gadiem būs droši vien, ka pilna zāle. Jauninājumi ir tas, ka mēs esam atgriežušies atkal pie standarta nominācijām, tas ir labi. Es domāju, ka tā labā lieta ir tā, ka ir bijusi ļoti laba sezona. Un ir ļoti daudz labi nominanti, ir bijuši ļoti daudz labas izrādes, un man liekas, ka teātri ir sasparojušies, un man, piemēram, jāsaka, es jau šodien vairāk kārt teicu, ka, piemēram, Valmieras teātris, kuram ir visvairāk nominācijas, vienalga, viņi iegūst tās balvas vai ne, to es vēl nezinu, bet viņi, piemēram, nestoties uz savu remontu, ir strādājuši tik jaudīgi, tik labi, un tā ir varonība strādāt tādos apstākļos, kā viņi strādā. Es domāju, ka visi ir priecīgi, ka var strādāt. Man liekas, ka tas ir galvenais. Un nu, vēl viena lieta, ko es tā kā gribu tomēr pateikt, man liekas, ka mēs viņam nevaram piešķirt mūža balvu Zigmaram Liepiņam, bet viņam bija liela jubileja, un šovakar būs visa viņa mūzika dažādās apdarēs. Man liekas, tas arī ir ļoti jauk pa pārējo jaunu gan skatieties 9:00, un tad mēs kaut kā tur būsim kopā. Vai tu jau zini, kas ir tie laureāti, kas iegūs balvas, un vai tur ir kādi pārsteigumi gaidāmi? Es zinu, ir daži tā kā varbūt dažlabs domāju, bet ir arī daži pārsteigumi. Bet man liekas, ka vislielākais un brīnišķīgākais ir pārsteigums un sajūta ir par mūsu abiem mūža balvu laureātiem. Jo gan Aina Matīsa, kas ir brīnišķīga runas pedagoģa režisora, bez kuras neiztiek ļoti daudz izrādes un aktieri, nevar vienkārši tikt ar domu ļoti bieži galā. Un bez Edmonda Freiberga, kurš strādājis gan radio, gan televīzijā, bijis aktieris, filmējies un ilgus gads bijis Nacionālā teātra mākslinieckais vadītājs. Es domāju, man par tiem ir milzīgs prieks, ka mēs varam viņus tā samīļot. Un lielākais vairums, es domāju, ka teātra sabiedrības arī par viņiem ļoti, ļoti priecājās. Tā kā atliek jums vienkārši būt šovakar kopā. Paldies tev, Ojār, es vēlreiz sveicu, un paldies. Lai tiešām izdodas šis vakars, paldies. Šie svētki. Paldies. Un kā jau Ojārs Rubens sacīja, 21:15 ir tas laiks, kad jūs varat turpināt vai atkal būt kopā ar Latvijas televīziju un vērot spēlmaņu nakts balvas pasniegšanas ceremoniju. Bet tagad vēl atgriežamies studijā pie tevis, Jāni. Jā, liels paldies, Anete. Es pats ar nepacietību gaidu šo ceremoniju, kā katru gadu. Bet